Latvijas kultūras akadēmijas profesora, arheologa, kultūrvēsturnieka Jura Urtāna vadībā un zinātniskā redakcijā izdota grāmata par sāvienu. Izdevums ir zinātnisku rakstu krājums, kura sagatavošanā izmantoti 2016. 2017. Gadā Madonas nodaļa Audones pagastā veikto lauka pētījumu materiāli. Mēs satikām ne tikai vietējos iedzīvotājus, kas mums stāstīja par to, kāda dzīve ir gan tagad, gan agrāk bijusi sāvienā un sāvienas ezera apkārtnē, bet mums arī notika zemūdens pētījumu sāvienas ezerā, meklējot ezera mītni. To gan mums neizdevās atrast, bet toties mēs ieguvām ļoti vērtīgu informāciju gan par vēsturi, gan par dažādiem vēstures notikumiem. Arī pierakstījām daudz cilvēku atmiņas un stāstus, un to visu apkopojām grāmatā. Jura Urtāna, Iveta Stālis, Janīnas Kursītes un citu autoru sagatavotās publikācijas atklāja Sāvienas ezeru un tā apkārtnes kultūrvēsturiskā mantojuma liecības un nozīmi. Grāmatā nozīmīgu daļu aizņem apkopotā Sāvienas folklora, gan agrāk pierakstītās pasakas, teikas, tautas dziesmas mīklas, gan mūsdienās dokumentētās vietēju iedzīvotāju mutvārdu liecības. Pusi grāmatas veido zinātniskie raksti, kas ir Latvijas kultūras akadēmija kolēģi veidoti, ekspedīcijas dalībnieki ir arī Latviešu valodas institūtā, pētnieces Renātas Siliņas Piņķis rakstiņas, tad citu arī šeit no šeit saknes Sāvienas pusē meklējams. Un grāmatas otra daļa veido folkloras kopojums, kur ir gan Latviešu folkloras krātuvē pierakstītās liecības publicētas, kas svarīgi šeit ir arī vietējā sāvienieša Jāņa Elmera atmiņu fragmenti. Sāvienieša Jāņa Elmera uzrakstītās atmiņas atklāja dzīvi un notikumus sāvienā pirmskara Latvijas laikā un pēckara gados. Izdevumu bagātina arī apjomīgs fotogrāfiju klāsts gan no Jāņa Elmera fotokolekcijas, gan satikto vietējo ļaužu albumiem, gan no ekspedīcijas laikā veiktās fotodokumentācijas. Šī grāmata tiešām ir tāds iespēja sāvienai atkal atzimt, iziet plašāk pasaulē ar savu vārdu vēsturi, jo ja šobrīd šķiet, ka sāviena varbūt ir mazliet piekususi ar iepriekšējo sabiedrisko un kultūras dzīves tādu kūsāšanu, tad līdz ar šo grāmatu šie stāsti, atmiņas, folklora, cilvēki personības, tas atkal ir tāda kļūst par vēsturi, ko mēs varam nodot nākošajām paudzēm un nest sāvienas vārdu tālāk. Grāmatas izdošanu finansiāli atbalstīs Valsts kultūra kapitāla fonds, Madonas novada pašvaldība un Ļaudones pagasta pārvalde.